dodu vārdu Edvardam Kušneram, Latvijas Bankas padomniekam ilgtspējas attīstības virzījuma vadītājam. Edvards, es redzu tevi, tu esi. Jā. Labdien. Labdien, dāmas un kungi. Ceru, ka man ar sakariem viss būs kārtībā. Es strādāju no nelielas pašvaldības Latvijas Universitātes ratnieku kompleksā šobrīd. Es domāju, ka par ilgspējas jautājumiem, par ekonomikas transformāciju, kas stāv priekšā Latvijai un visai pasaulē tuvākajās desmitgadēs var runāt ļoti daudz un ilgi. Es šodien centīšos vairāk izstāstīt ne to, kas ir redzēts daudz kur un dzirdēts, bet vairāk pastīties uz lietām, kuras varbūt ir tā Latvijas Bankai pieejams kā tā nedaudz insaideru informācija arī. Sāksim ar to, ka pēdējo gadu laikā mēs esam aizņemti Covid, un varbūt ir daži procesi, kas paliek nepamanīti. Un tieši es runāju par ne tikai to politisko vidi, ka mēs redzam aizvien vairāk valstu vadītāju un pārnacionālās organizācijas runā par klimatu, par ilgtspēju. Bet Covid ir izraisījis nopietnu domāšanas maiņu attiecībā uz ilgtspēju un īpaši attiecībā uz klimatu. Tur nevar vienmēr vilkt vienlīdzību zīmi, par to mēs atparunāsim tieši pasaules lielo ekonomikas spēlētāju vidū. Šis ir ekrāns šāviņš, kā saka, piemēram vienai no iniciatīvām, kur, teiksim, 617 lielākie pasaules investori ir vienojušies par atbalstu klimata neutralitātes mērķi. Ja mēs, teiksim, jautājums, cik tas ir daudz, tad te ir runa par 55 triljoniem dolāru, kas ir viņa kopējā pārvaldāma aktīva vērtība. Nu, pasaulē ir nedaudz virs 100 triljoniem šāda aktīva. Tad mēs jau varam runāt, ka īsā laikā, var teikt, vismaz puse no lielās naudas pasaulē pateikus, mēs gribam redzēt klimata neutralitāti. Un te ir jautājums, kas ir noticis. Un es varu teikt, tas nav mans viedoklis, tas vairāk tas, ko mēs varam lasīt biznesa analītiķu un biznesa presē. Covid ir parādījis pirmo reizi mūsdienu laika vēsturē lielajiem ekonomikas spēlētājiem, ka ekonomikas krīze var veidoties no ekonomisko un politisko lēmumu pieņemšanas neatkarīgi iemeslu dēļ. Un, jo Covid ir pirmā teiksim, tāda mēroga ekonomiska problēma visai pasaulē, kuru nevar izlabot ne ar politisku lēmumu, ne ar kādu ekonomikas sabalansētības atjaunošanu. Parasti ekonomiskās krīzes rodas no tā, ka zūd līdzsvars kādā ekonomikas sektora, kā iepriekšējā bija finanšu sektora krīze. Un šis piemērs, šīs pārdomas, kas izraisīja teiksim, šo viedokļu maiņu, ir tieši saistīts ar to, ka klimats jau būtībā, un tas, kas notiek ar klimatu, un to piemēru kļūst aizvien vairāk, diemžēl pasaulē, viņš jau būs ļoti līdzīgs, kad šīs pārmaiņas būs ekonomikas spēlētājiem nevadāmas. Tu nevari ne palūgt valdībai mainīt politiku, ne kaut kur atrast naudu, ne kaut ko izdarīt savādāk ar savu biznesa modeli, jo šīs lietas nav ar tādām metodēm vadāmas. Un tas faktiski bija piemērs un ļoti nopietnas materiāls pārdomām, kas lielā mērā šobrīd nosaka to, ka mēs pat varētu diskutēt, vai tas ir privātais bizness, kas šo procesu virza, vai tie ir politiķi, kur ir šīs iniciatīvas autori. Bet ir skaidrs viens, ka no ekonomisko spēlētāju viedokļa ir runa vienkārši par riskiem, par zaudējumu iespējām, un visi grib turpināt pelnīt, grib, lai pasaules ekonomika tomēr atrod jaunu līdzsvaru. Un šeit mēs arī, protams, ka Latvija šajā spēlē nav, teiksim, nekas vairāk kā viens no līdzvērtīgiem partneriem daudzām valstīm ar attiecīgi iespēju vai nu iekļauties šai kopējā spēlē vai mēģināt kaut kā lekt pa vecam, un tad tas ir jautājums par piekļuvu pasaules tirgu. No Latvijas Bankas puses viedokļa mēs mēģinājām izdomāt, kā tad vieglāk sakārtot domāšanu par šo jautājumu.
Un runājot tieši par ilgtspēju, mēs atgriezāmies tomēr pie vēl 80. gados pieņemtā trīs, teiksim, elementu līdzsvaru modeļa, kas ir krietni vienkāršāk uztverams nekā apvienoto nāciju. Šie 17 ilgtspējas kritēriji, kas vairāk ir mērīšanas instruments ar 300 elementiem. Šeit ir runa par trīs lielajiem elementiem, tātad cilvēku, vidas un ekonomikas līdzsvaru. Un ar diviem vārdiem šo ideju raksturot kā līdzsvars un cieņa. Jo tieši savstarpēja cieņa starp šo elementu, kā teikt, pārstāvjām vienkārši starp šiem elementiem, ir tas, kas nodrošina tādu dabisku un plūdenu izlīdzvarošanos, nevis līdzvarošanos ar konfliktu. Konflikts mēs esam daudz redzējuši jau starp šiem elementiem. Latvijas bankas ieskatā tas, kur mums Latvijā nav pietiekami runāts un domāts vispār, ir par to elementu, kas ir virspusē, cilvēks un telpa. Mēs bieži esam redzējuši ekonomikas un vidas jautājumos kaut kāds konflikts, mēs esam diskutējuši par klimatu, bet par ietekmu uz cilvēku un cilvēka lomu tajā pārāk maz. Un Latvijas bankas ieskatā, pirmkārt, mums biežāk vajadzētu domāt par tādu jēdzienu un tā saturu, kas ir ļoti plašs un dziļš, kas ir dzīves kvalitāte. Un otrs ir pamat problēma šajā blokā ir arī nevienlīdzība. Un ne tikai, teiksim, tā ierastā sociālā nevienlīdzība, kur mēs sakām, kādam vajag pabalstu vai lielāku algu, bet šī nevienlīdzība sakņojas iespēja nevienlīdzībā. Un iespēja nevienlīdzības izlīdzvarošana dotu, teiksim, šo rezultātu krietni labāk nekā vienkārši naudas dzenāšana sociālajā budžetā. Nu, par šo bloku arī runāt varētu ļoti ilgi. Es nerādīšu nevienu slaidu pie šī. Manuprāt, tā ideja pietiekami skaidra. Jautājums, kur šajā bildē klimats? Klimats savā ziņā ir zilajā lokā, nevis vidas lokā, jo klimats ir problēma, ko radījusi ekonomika. Un klimats ir arī problēma, kur ekonomikai nāksies risināt. Tāpēc viņš šeit īsti nav uzsvērts. Es ātri gribētu vēl iziet cauri vidas blokām, pirms mēs nonākam pie ekonomikas, ja mēs par cilvēku esam drusku parunājuši. Vidas blokām mums bieži ir tādi, var teikt, no balstoties ar Latvijas bankas analīzi, mēs redzam, ir savā ziņā aizspriedumi, klišejas un arī daudz nevajadzīgas agresijas, bet ir tomēr jāapskatās uz faktiem. Pirmkārt, mēs pa laikam dzirdam, ka kāds izmanto jēdzienu, ka esam otrā zaļākā valsts pasaulē. Kādreiz šajā Environmental Performance Index, ko gatavo Pasaules ekonomikas fórums, mēs bijām otrajā vietā, un to vairāk gan saista ar, teiksim, tādu metodikas nepilnību, jo tas bija uz vienu gadu un pirms 9 gadiem. Šobrīd mēs esam globpilnajā 36. vietā, kā līdzīgi arī otrā tādā reprezentīvā indeksā, kā Good Country Index. Nu, tad vienkārši pārmaiņas pēc var apstīties, ka ir arī tāds indeks, kur Latvija ir viena no pēdējām pasaules valstīm, 21. vietā, bet mēs nevienā indeksā neesam ne otrajā, ne pat 20. vietā. Ja? Līdz ar to būsim precīzi, teiksim, apzinoties, kāda tomēr ir tā realitāte. Otra lieta, nu, OECD tomēr ir viena no tādām manā ieskatā kompetentākajām institūcijām, kas salīdzinoši neitrāli un ļoti profesionāli gatavo savus viedokļus un analīzes un ārkārtīgi pamatīšu analīzes veids. Un te ir vienkārši tāds citāts, kas ir paņemts no šī vidas ziņojuma par Latviju, un kurā ļoti precīzi un ļoti izsmeļoši aprakstīja tā situācija, kas šobrīd ir vidas aizsardzības jomā. Un pēdējais teikums, manuprāt, ir tas, kas izsaka to svarīgāko būtību, ka lielākā daļa dzīvojumu sugu ir nelabvēlīgos apstākļos. Un ir nosaukts divas ekonomikas nodzeres, kuras potenciāli ir ar to lielāko negatīvo ietekmi. Un arī norādīts tas, ka arī mūsu tā teritorija, aizsargājumā teritorija tīklas, viņa būtībā nepilda to funkciju. Ja, tad mums ir, tiksim, šajā jomā, neskatoties uz to viedokli, mēs esam ļoti zaļi, tomēr ir savs darbiņš darāms un savas korekcijas veicams. Un pēdējais arī par vidas aizsardzību runājot, mēs tā bija pirmā bija, tiksim, dabas aizsardzība, šī ir vidas aizsardzība, to, cik mums ir tīra vida. Te mēs vienkārši varam pastīties vidas meteo dienesta igadējos
ūdeņu monitoringa datus. Pirmkārt, tātad Latvijā apmēram tikai trešdaļa ūdeņa tiek uzskatīta par labā ekoloģiskā stāvoklī esošiem. Bet, ja mēs paskatāmies uz toksiskā vielā, man teiksim, ļoti patīk vienmēr šo grafiku rādīt, tas ir tīri, kā saka, zinātniski mērījumi. Tātad dzīvesūdrabi, kas uzkrājās barības ķēdē, plēsīgā dzīves, un mēs redzam, teiksim, zilie stabiņi ir dzīvesūdrabi koncentrācija, un sarkanais ir tas līmenis, kāds būtu vidas kvalitātes normatīvs Latvijā. Un mēs redzam šos pārsniegumu līmeņus, kas šķiet pārsteidzoši, bet ir divi avoti pamatā, no kuriem dzīvesūdrabs radies. Tas ir paliekas no padomu laika lauksaimniecības ķimikālijām, un dzīvesūdrabs ļoti slikti iziet ārā no dabas. Un otrs ir akmeņogļu dedzināšana, ko mēs Latvijā joprojām turpinam, arī katlu mājās. Akmeņogļu dūmi satur arī savu daļu dzīvesūdrabu. Līdz ar to, nu, tas tā vienkārši, ja cilvēkam reizēm liekas, ka mums visi kārtība, mēs esam ļoti zaļa valsts, vienkārši daži mazi fakti, un nebūtu ne visi, kas tā atsvaidina pārdomas par šo jautājumu. Pārjot pie klimata, arī tāda mūžiem strīdīga tēma ir vai nav, vai pasaulē viss klimata process ir cikliski, iespējams, ka ir cikliski. Tas pat nav kā saka, zinātniski apšaubāms, runājams tikai par šo ciklu garumu. Un te jautājums vienkārši par cilvēku kā sugas piemērotību kaut kādām pārmaiņām. Mums vienalga, teiksim, kā dzīvoja bruņu zivs vai dinozauri, bet, nu, teiksim, skatāmies uz pārskatāmo pagātni, kurā vēl ir iespējams pieteikam kvalitīvi tos mērījums, teiksim, fiksēt no dažādām metodēm. Nu, klima šobrīd ir aizgājis stipri vienšķērsam, jā. Un tad pastīsimies, ko tas nozīmē Latvijā. Par to ir maz runāts. Parasti visi saka, nu jā, Latvijā kļūst siltāks, viss kārtībā. Mēs runājam ar meteo dienestu, kādi ir viņu scenāriji. Nu, te ir tāds apkopojums no pamatā no viņu viedokļa. Tātad Latvijā pieaugs nokrišņu daudzums pamatā ziemā. Ņemot vērā, ka ziemas būs maz sniega un maz salta, tad diezgan tāds nejauks laiks ziemas periodā. Otrs lielākais nokrišņu pieaugums ir vasarā un praktiski nemainās pavasaris rudens. Protams, lielāks lietusgāzes, kas ir būtiski, pa ko maz Latvijā runā. Šajā pasaules daļā temperatūras pieaugums, ja pasaulē plānoties 1,5 grādi, izdosies visu šīs politikas iniciatīvas Latvijā tomēr tie 3,5 grādi. Kas arī nozīmē būtisku veģetācijas periodu pieaugumu atkarībā no austrumiem un rietumiem Latvijā. Pieaugoties no 24 līdz 38 dienām gadā. Un par ko nopietni jārunā arī, kāds tam ietekmi uz ekosistēmām, ko tas nozīmē Latvijas dabai, vai viņa saglabāsies tāda, kāda šobrīd pie tādām pārmaiņām. Piemēram, zinātnieki, kas saka, ka tiesimties kuļkoku meži viņam būtu jāvirsās prom uz ziemeļiem. Es neuzņemos kaut ko tādu prognozēt, bet tas ir vienkārši materiāls pārdomām par to, kāda ir ietekme uz Latviju. Un par vēl vienu tēmu, ko jāpiemin, ir Baltijas jūra pagājušajā gadsimtā jau par 17 centimetriem ir pacēlsies, un labajā pusē ir pasaules centrālo banku tāds zaļā tīkla veiktā prognoze par okeāna līmeņa izmaiņiem pie dažādiem temperatūras scenārijiem. Nu, skatāmies uz to pirmo ciparu, tātad uz šī gadsimta beigām, 2100. Gads. Nu, mēs redzam, tas ir pat pie vismērnākā scenārija vismaz pusmetrus un uz augšu. Jā. Tas no viens puses nav daudz, ja mēs runājam no piekrastes zuduma viedokļa, bet ja mēs paskatāmies uz teiksim, Latvijas zemākajiem reģioniem, tad atceroties šo skaitu pusmetru virs jūras līmeņa, tad Lielupe pusmetru virs jūras līmeņa nostājās tikai aiz Jelgavas, augšpuses Jelgavai. Ķīšezers, Babītes ezera 10 cm virs jūras līmeņa, Baltezera 10 cm virs jūras līmeņa. Līdz ar to tās ir izaicinājums pie jūras infrastruktūrai, un pat, ja mēs runājam tikai par 100. Gadu, liekas daudz, sabūvēt aizsargs sistēmas, pielāgoties šīm arī līdz ar to pazemes ūdens līmeņa izmaiņām. Tas ir liela mēroga ekonomisks un finansiāls jautājums. Tas nav sīkums, un par to ir jāsāk runāt. Nu, tagad pāriesim jau pie vairāk ekonomiskiem jautājumiem.
Dažas lietas par zaļo terminoloģiju, ko es iesaku apgūt un izmantot. Pirmkārt, šis klimata neutralitātes jēdziens, par ko ir startautiska vienošanās jau šobrīd, un es domāju, ka tiks pieneglotas daudzas jau tehniskas lietas Glasgow samita laikā. Es domāju, tas ļoti svarīgs brīdis, kur vajag vērot, kas notiks pasaules lielo spēlētāju starpā. Es varu teikt, no vērojot tādās centrālo banku iekšējās sanāksmēs, Ķīnas centrālā banka ļoti interesēta par šiem jautājumiem. Jāsaprot, ka ķīniešiem tas nav kaut kāds individuāls institūcija viedoklis. Ja, kā saka, partijas sakta, tad viņu tas kurs ir pietiekami nopietns, un tas ir viens no lielākiem spēlētājiem klimata jautājumos. Otrs jautājums, kas Latvijā ir no ekonomiskā viedokļa ļoti interesanti, bet es nevaru jums tagad īsumā izstāstīt, bet es iesaku ļoti pievērst uzmanību, tam ir emisijas tirdzniecības sistēma, tad mūsu klimata mērķi ir tiek realizēti, un emisiju mērķi tiek realizēti ar diviem mehānismiem, tas ir noteikts uzņēmums skaits, kas ir iekļauts emisijas tirdzniecības sistēmā. Mēs šobrīd redzam šos efektus, ka tur administratīvi tiek katru gadu pievilktas skrūves un emisiju tirdzniecības cena jau šobrīd ir uzkāpus. Mēs to redzam, ka elektroenerģijas cena kāpuma. Katrs no mums ir, domāju, jau saņēmis Latvenergo jaunos aprēķinus. Un nemazāk svarīgs ir tās augtās ne ETS nozares, kur ir kopējais samazinājuma mērķis un kas izraisīs ļoti interesants pārmaiņas Latvijas ekonomika un katru no mums ikdienas patēriņā ir šīs tā sauktās ne ETS nozeres, un par tā mēs nedaudz arī parunāsim. Zaļā taksonomija ir jauns, liels trats, tagad ir sacēlies arī biznesa vidē par to, ka Eiropas Savienībā ir pieņemts lēmums šo ekonomisko darbību klasifikāciju noteikt, kuras tad ir tīras, kuras ir mazāk tīras. Un tas ir tiešā veidā saistīts ar banku politikas vērtēšanu, kur bankas faktiski tiek motivētas investēt tieši taksonomiju atbilstošā, pozitīvai klasifikācija atbilstošos darbībās. Un tā arī bija pirmā reize, kad daudz uzņēmumu ieraudzīja savu biznesa atspoguļojumu šajā vērtējumā, nevis ir laimīgi ar to. Arī šo izstāstīt ātrumā ļoti grūti, bet tas ir tāds būtisks elements visā spēlē. Nu jā, protams, siltumnīcas efekta gāze, kā seks skolēniem vienmēr ir vērts atgādināt, ka mēs nerunājam tikai par oglekli. Un šis slaids ir faktiski tas, ko šodien gribēju vairāk parādīt, ar ko mēs varējām arī būtībā sākt un beigt. Tātad vēlreiz avots ir NGFS.net, jeb NGFS ir pasaules, var teikt tā, ietekmīgāko 82 centrālo banku tīkls, kas ir nodibināts Parīzes klimata mērķu sasniegšanas savstarpēju koordinācijai. Latvijas banka arī ir tajā skaitā, bet tajā skaitā arī Ķīnas centrāla banka, federālās rezerves, būtībā Arābu centrālās bankas, tur ir viss pasaules, teiksim, finanšu ietekmīgākās institūcijas savākšās. Un ir izstrādāts scenārija, kas parāda, kāda tad ir, teiksim, labākā šī brīža izpratne no 82 pasaules lielākajām centrālās bankām par to, kādas būs šīs pārmaiņas. Un te es gribu ļoti pievērst uzmanību šīm labās puses grafikam, kas parāda oglekļa cenas pie dažādiem scenārijiem. Tātad šīs zaļais, tumša zaļais ir vecā Parīzes vienošanās par samazināšanu nedaudz zem 2% klimats sasilt ne vairāk kā 2%. Jaunā vienošanās ir tā sauktais tā klimata neutralitāte, ja net zero, kā šeit rakstīts, kas izpaudīsies praksē kā tikai 1,5 grāda pieaugums. Un tas, kas ir interesanti, mēs redzam projekciju oglekļa cenai. Tas ir, protams, pasaules līmenī. Eiropā neobligāti būs tieši tāds pats grafiks, bet tomēr pārdomām. Šobrīd tas, kas ir noticis, un jo tas cenu pieaugums, ko mēs redzam elektrībās, ir dubultojoties oglekļa cenai apmēram no 25 līdz 50.
dolāriem. Un jūs paskatieties pie 50. gada, par kādiem līmeņiem mēs runājam, tad zilais ir, ja būs saskaņotais, teiksim, darbību scenārijs, kurā visa pasaule diezgan vienmērīgi iet uz šo mērķi, un tas augstākais violetais, vēlas laik pazūt, nu, tas ir tāds, kas ir diezgan ticam, ka katra teiksim, pasaules reģions iestumē ar savu ātrumu, un tas būs mazāk saskaņot. Mēs runājam par līmeņiem ap 700, tuvoties varbūt 800 dolāriem par tonu. Šis ir milzīgs ekonomisks faktors, ja mēs sākam oglekli cenot ar tādiem līmeņiem. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs piemēram paņemam to pašu klimata neutralitātes mērķi, tur jau pateic, ka katram biznesam jābūt klimata neutrālam. Tur ir teica, ka kopējās emisijas ir ap nulli, un tie, kas emitē to, emisijas tiek aizstātas ar oglekļa uzkrāšanu pamatā lauksaimniecības mežsaimniecības sektorā. Bet tā ir arī emisija tirdzniecība. Un ja kādam ir jānopērk ogleklis par tādu cenu, tad liels jautājums rodās, par kādu cenu jums ir galva produkts, vai jūs to spējat pārdot, vai patērētājs ir gatavs par tādu cenu pirkt, un vai līdz ar to šim biznesam ir perspektīva. Vai arī, kas arī ļoti ticam, mēs runājam vienkārši par diezgan lielām cenu savstarpēju proporciju pārbīdēm, kas ir, piemēram, nu, ja mēs šobrīd zinām, kas ir lēts un kas ir dārgs, tad tas varētu ļoti mainīties tuvāko desmitgažu laikā. Mūsu ierastās lietas, ko mēs esam savā galvā ielikuši noteiktā izmaksu kategorijā, oglekļa cenošana to izraisīs. Un tie mehānismi ir dažādi. Šobrīd arī ir liela prasība no, teiksim, kā es minēju, teiksim, saukšu par lielo biznesu, lai pasaulē būtu vienota oglekļa tirdzniecības sistēma, lai nebūtu šīs reģionālas atšķirības, lai pārnacionālajām korporācijām būtu skaidra darba vide, un nebūtu jāmētājs starp reģioniem, kuri maina savas šīs oglekļa politikas. Eiropā tomēr par laimi no daudzu šo procesu viedokļu ir vienota politika, mēģinājums, teiksim, radīt vienotu ietveru. Klausoties, ko saka cits centrālās bankas, jāteic, cilvēki vieglā panikā par to, ka šobrīd veidojās 540 dažādas novērtēšanas metodas visā pasaulē, un finanšu spēlētāji vienkārši nesaprot, kā viņiem strādā pie tik lielas daudzveidības. Eiropas Savienībā arī bija ideja, kur gan pagaidām pirmajā savā dzimšanā ir diezgan patīzli iznākusi šis robežu nodoklis oglekam. Tas nozīmē, ka lai mēs nepirktu, teiksim, tā lielām emisijām ražotas preces, paši čakarējot savu biznesu, mēs šo oglekli iecenojam uz robežu. Nu, tur tas pirmais mēģinājums komisijai bija nepārāk veiksmīgs, bet tā loģika, manuprāt, tajā procesā ir, un tas ir iespējams arī tas, ko mēs redzēsim nākotnē. Tātad faktiski parādās vēl viens cenu veidojošs elements, kuru mēs nebijām pārāk ievērojuši, kaut arī viņš pastāv jau kāds gads desmit, jo emisija tirdzniecības sistēma bijis ļoti tāda ar mazu ietekmi līdz šim. Nu jā, līdz ar to, nu, ko lai saka, nu, mēs esam priekšā vairākām desmit gadiem ļoti interesants transformācijas, un Latvijas gadījumā, ja mēs skatāmies uz NETS nozarēm, tad mums lielākie emitētāji ir enerģētika, transports un lauksaimniecība. Savukārt, kas attiecās mežsaimniecību, tā ir nozare, kurai vajadzētu veidot oglekļa uzkrājumu, bet dēļ tās prakses, kā Latvijā tiek iegūta mežsaimniecības produkcija, mēs esam pacēnušies pat nonākt līdz emisijām šajā nozarē, līdz ar to tur būs jāmainās. Un, protams, atkrituma pārstrāde, kas ir daļa, var teikt, no tās augtās cirkulārās ekonomikas, kas ir vēl viens termiņš, kam ir vērts pievērst uzmanību, un ar to var atsevišķu lekciju taisīt. Un atkrituma pārstrāde Latvijā, kaut arī mums, teiksim, tā iedzīvotāji maz, un tās atkrituma masa ir nav liela, bet tas, ko mēs radām, katrs
Tas ir daudz, un pārstrāde mums neiet, jo lielā mērā arī dēļ tā, ka mums ir mazi apjomi, bet ir jāmācās, un galu galā tas ir ekonomisks resurss. Runājot par enerģētiku, siltuma efektivitāti, nu, pagaidām mums ir skaisti plāni sarakstīt par to, ko varētu darīt, bet mēs vienīgā Baltijas valsts esam, kur nav pacensies nopietni apjomā nevēne sauli izmantot. Mums ir uz citu valstu fona laba situācija dēļ padomu laikā būvētiem HES-iem, bet nekas daudz arī papildus tam nav darīts. Un tas ir raksturīgs praktiski visām politika nozarēm, jo ja Eiropas Savienībā daudzas valstis ir pēdējā desmitgadē jau mazinājuši savas emisijas, turpinot izaugsmu, tad var mierīgi attīstīties ekonomika arī ar mazākiem izmešiem. Latvija ir gājusi vēl pēc inētas, ņemot vērā, ka mums ir ļoti laba situācija dēļ pat PSRS sabrukuma laikā samazinājušās ražošanas Latvijā, ka mums ir ļoti laba statistika it kā šajā samazinājumā, tad, nu, tagad mums būs faktiski jāiet pretējā virzienā, jāsāk mācīties tomēr mazināt, un te ļoti, ļoti interesants tās sekas, ja, nu, pieņemsim, mēs runājam par siltuma efektivitāti, nu, 30 gadus privāti īpašnieki, kas laimīgi privatizēja nepārāk labā stāvoklī esošās no padomu laikiem, tur tagad jāsāk investēt tomēr ir, lai tās mājas ir siltākas. Tā ir skaitā arī, lai vasarā viņas tās blokmājas pārāk nekarsti, ja kļūs aizvien karstāks vasaras. Nu, aprēķins ekonomikas ministrijas 15 miljārdiem. Vai tur pretī ir nauda? Protams, ka nē, un tās mājas ir privātas mājas. Viss, mēs esam visvairāk privātos dzīvokļos dzīvojuši tautu Eiropas Savienībā, es pareizi atceros. Transporta nozerē arī, nu, ko lai saka, vieglākais risinājums ir cilvēks pārsēdināt uz sabiedrisko transportu, un to var izdarīt pilsētās lielajās, to var izdarīt pie pilsētā, bet tas nekādā veidā nesanāks lauku rajonos un mazapdzīvotos rajonos. Un tad būs jautājums, mēs varam, protams, visu sabiedrisko transportu un privāto transportu nepadarīt zaļu, bet tie, kas paliks uz fosīlo transportu, viņiem tas būs dārgi. Un tā ir sociāla problēma, tā ir viena lieta, kur mēs atgriežamies pie sākumā runāt tā šī cilvēka bloka. Tā ir ļoti svarīga ekonomiskā attīstība, tiek līdzsvarot ne tikai ar vides jautājumu, bet arī ar sociālu atbildīgu politiku, un uz to arī norāda daudz starptautiskās institūcijas, ka, ja, piemēram, valsts iekasē kādus oglekļu nodokļus, tad uzreiz ir jāpareiz, ka tām sabiedrības grupām, kuras skar visvairāk, ir šie teiksim, sociālai transferi, ka viņi saņem ekonomisku palīdzību. Man nešķiet, ka šī brīža sociālās palīdzības sistēma Latvijā tik detalizēta cilvēku spēja šķirot pēc dažādām zaļajām pazīmēm. Un arī, ja mēs skatāmies uz politikas lēmumiem, pagaidām tie vairāk ir orientēti uz palīdzību maksātspējīgai, ekonomiski aktīvai sabiedrības daļai. Bet nepatīkamie lēmumi tiek atlikti vēlāk uz 30-50 gadu. Tas laika rāmis nav tik liels, un tās izmaksas ir pietiekami iespaidīgas, lai mēs tomēr sākt saulaicīgāk šo politiku veidu. Arī lauksaimniecībā ir savas problēmas, gan ar to, ka daļa no ierastās lauksaimnieciskās darbības nav īpaši draudzīga, teiksim, klimatam, gan arī ar to, ka lauksaimniecība ir lielākais piesājumiem avos Latvijas ūdeņos, kas daļai ir saistīts gan ar neiedzīgu, neprofesionāli, var teikt, minerālu mēslu lietošanu, gan arī ar to, ka netiek ievērot dažādas lauksaimniecības prakses, teiksim, atstāt uzvērt lauku uz ziemu, aparts upmalas, grāmalas, kur jābūt ir šīm buferzonām. Tās nav lietas, kuras būtu grūti izdarīt, bet, nu, zinām, mērā alkatība nespiež pareizāk viņu veicinu, ka tas netiek darīt. Nu jā, un tā mēs varam runāt ilgi par šīm nozarēm, bet es varbūt atstāšu laiku arī jautājumiem, jo, ko lai saka, tās dialogas vienmēr labāk patīk nekā gari monologi, un mēģināsim parunāt un atbildēšu uz jautājumiem, ja tādu radušies lūgums rakstīt, īsus jautājums, lai es paspēju izlasīt. Tā
pagaidāms jautājums. Varbūt mēģiniet vienkārši slēdziet mikrofoniņu un parunāsim par šīm lietām, jo tēma ir tik plaša, es vienkārši izgāju pa diagonāli, cik varēja. Nav sliktu jautājumu, labāk izmantojiet iespēju. Noteikti, ka vajag šo iespēju diskutēt, tās mēs jāntri, kad te dar runā. Varat slēgt mikrofoniņu paši iekšā un uzdot jautājumus, vai izteikt savu viedokli. Es tikai gribēju piebilst, ka man liekas, ka vidusskolā par šiem jautājumiem ar skolēniem ir ļoti, ļoti vērtīgi un interesanti. Viņiem arī ir diskutēt un iesaistīt. Jā. Tā kā varbūt tās jums ir kāda pieredze vai tiešām jautājumu papildus. Es varētu iesildīšanai vēl pateikt dažus vārdus, bieži cilvēki saka, nu kāpēc mums Latvijā vispār par to vajag ņemties, mēs taču esam salīdzinoši maz paspējuši piesārņot. Vairāk argumenti. Pirmām kārtām, nu tā nav, ka mēs esam pavisam zaļi un tīri, tomēr tas ekoloģiskās pēdas nospiedums vidējiem latvietiem ir krietni virs vidējā pasaulē. Mēs tomēr piederam ceturtdaļai pasaules bagātāko valstu. Un līdz ar to arī tas dzīvesveids, kur mēs dzīvojam pret planētas resursiem, īsti labi neizskatās. Mums ir tomēr ko pārdomāt un izdarīt savādāk. Tātad pirmais punkts tas, ka mēs neesam tie mazākie piesārņotāji. Mēs uz Eiropas līmeņa, protams, izskatāmies ļoti labi. Un tā ir mūsu priekšrocība, kur mēs varētu izmantot, faktiski arī gūstot ekonomisko labumu, ātrāk un vieglāk pārslēdzoties. Otrs arguments arī tas, ka mūsu lielākie tirdzniecības partneri, tās pašas Eiropas lielvalstis kā Francija vai Vācija, viņiem ir ļoti nopietnas problēmas ar šiem jautājumiem, un viņiem arī, protams, iekšpolitiskas problēmas to pārdot savai sabiedrībai. Ja nebūs solidaritātes starp visiem spēlētājiem, kas ir piemēram Eiropas Savienībā vai pasaules līmenī, tad tas nav arī mūsu interesēs, kad mūsu partnervalstīs šīs problēmas attīstās. Jo ja pie viņiem vēlāk būs pārmērīgi izdevumi, teiksim, klimata problēmas, tad mūsu uzņēmēji cietīs, mūsu labklājība cietīs, kur mēs esam ļoti saistīti ar šiem valstīm ekonomiski. Tā kā šis solidaritātes elements ir svarīgs, un es nedomāju, ka mums jāskrien pa priekškārtni, ja, bet jāiet vienā solī. Un pēdējais, nu, kā jau es rādīju, mēs arī esam apdraudēti no šiem klimata pārmaiņām. Un var arī vien tādu arī, nu, varbūt no dabas piemēru minēt. Nu, šobrīd jau zinātniskie fakti rāda, ka putni, kas ziemo Āfrikā, ir lielāku, teiksim, populācijas kritumu nekā citi Latvijā. Tas nozīmē, ka jau šī tās klimata pārmaiņas, kas šobrīd notiek Āfrikā, faktiski nu, nogalina mūsu pašu putnus ziemošanas laikā. Mēs pavasarī vien mazāk viņus redzam atpakaļ. Ja tas aiziet vēl tālāk, es domāju, ka mēs, nu, mēs nevitīsimies labi pavasarī, vairs nedzirdot tos, ko mēs esam pieraduši dzirdēt čivinot parkos vai mežos. Ja? Tas nav tikai tāds emocionāls jautājums, tas ir jautājums par to, cik stabila ir vide un cik tā ir savienot patiesībā ar citām pasaules daļām. Mēs reizēm neaizdomājamies par to, ka tie putni, kurus mēs vērojam visu vasaru, lielāko daļu savas dzīves pavada citur. Un reģionos, kas ir daudz vairāk skarti. Un vēl viena lieta, par to pašu Āfriku runājot, mainoties klimatam, un Āfrika ir viens no skartākajiem reģioniem, mums būtiski pieaug ekoloģiskās, jeb klimata migrācijas risku uz Eiropu. Ja es mēģināju atrast kaut kādas projekcijas no Eiropas institūcijas ir šausmīgi uzmanīgas, kaut ko stāstot, cik varētu būt. Trakākais, ko es redzēju, bet tas tiešām ir trakākais, tie ir 400 miljoni klimata bēgļu. Atceriesimies, Eiropas Savienība ir ar 500 miljoniem iedzīvotāju. Nu, tāda mērenāk runā par desmitiem miljoniem, bet jebkurā gadījumā tā arī nav Latvijas interese redzēt šādu procesu. Jā, tāpēc, nu, mēs esam ļoti saistītā pasaulē. Tas nav runa tikai par to, ka mūs tagad kāds soda par to, ko mēs esam izdarījuši. Tā ir tāda liela, liela nobīde, ko mēs redzam visapkārt. Tā, nu ko, jautājumi vēl ir? Ir kāds drosmīgais, arī kur ir jāmiedz? Jā, vai iespēja atbalsta subsīdiju? Vienkārši atbildi, jā, ir tāda iespēja. Jautājums par to, vai nu, no kurienes to naudu noņemt. Manuprāt, pār
nopietni pārdomāt esošo subsīdiju politiku. Zemkopības ministrijā ir iespēja. Jā, sarkanā līnija bija vides kvalitātes normatīvs. Tas nav pārtiks normatīvs, tā zivis var ēst, jā, bet tas ir tas, kas ir, lai paši organismi justos normāli, un ir ļoti daudz tādu saēdās, tad arī nav arī cilvēki, ka tas viss uzkrājās uz mūžu. Vēl? Vai drīkst jautājumu? Jā. Programmā vēstures sociālā zinības viens, un mums tagad arī sociālā zinātnes divi, ir jautājums ļoti būtiski, ir skolēniem pat praktiskie darbi ar analīzi ir par cirkulāro ekonomiku. Vai ir kādi materiāli, vai ko jūs ieteiktu, bet varbūt jūs pats izveidotu tādu profesionālu apkopotu materiālu, kur šos resursus skolnieki varētu nu, visticamāk paņemt, kur būtu ticami svaigi, un viņiem pat uzdevums ir analizēt jau esošo Latvijas piemēru, tātad labo praksi, lai varētu raksturot, pierādīt, ka tā ir attīstās, veidojās, un viņa nes arī labumu ar skaitļiem, ar faktiem, ar analīzi. Paldies! Jā, viens mūsu kolēģis tieši ar šiem jautājumiem padziļināti strādā. Es domāju, varētu sarunāt, ka viņš nolas lekciju par šo jautājumu vai padalās ar materiālu. Tas ir būtisks jautājums, un tā ir viena no tiem pozitīvajiem stāstiem, ka mēs redzam iespēju izmainīt veidu, kā mēs izmantojam resursus un kā mēs pelnam naudu, nevis tikai redzēt kaut kāds izdevumus, zaudējumus, problēmas no šī procesa. Jā, tas to mēs varam piedāvāt, bet tas, nu kā saka, tas nebūs no manas puses, bet mums kolēģis, kas šo strādā, jā. Nu, ja tas ir viss, tad... Jā, mums, tā kā mēs tiešām šajā brīdī ir arī tāds mazais pārtraukums, lai jūs varētu kafiju aiziet, ieliet vēl kaut kas, bet mēs turpināsim, bet man ir vēl viens tāds pavisam īsts jautājums, Edvard, jo bieži vien diskutējot par šiem tā jautājumiem dzirdēts, nu, ko tad es jau esmu zaļš un tīrs un nepaisāk, jo es dzīvoju savā lauksētā, man ir viena gotiņa, trīs vistiņas, pat visu izaudzēju malciņu no sava meža, nu, tikai skolas autobus bērnus aizved uz skolu un atpakaļ. Bet tiešām, nu, tad šāda veida saimniecības ir zaļas, un viņi teikt, var arī nedomāt ar mums pārējiem pilsētām dzīvojušiem kopā par šo te stabilizētību un ilgtspēju. Nu, redzi, ja tas cilvēks brauc uz zirgu un ģērbjās zvērādās, tad viņš pavisam ir līdzsvarā un nos no esošos ekonomikas sistēmas, bet arī šīs pusnaturālās saimniecības, viņas tomēr izmanto degvielu, viņas pērk viņu, viņas negribētu pirkt pa 5 eiro litrā dīzeli, viņas ģērbjās, viņas tā, tomēr pa laikam varbūt kāds televizori nopērk vēl kaut ko. Visas arī pat, teiksim, šķietami samērā varbūt ikdienā lielāko daļu laika tā nošķiet pavadošas teiksim, cilvēku un aizsaimniecības, viņas tomēr ir pietiekami pieslēgts ekonomikā un bieži vien izmanto teiksim, globālajā tirzniecībā iegūtas produkts bez jau kādas varbūt tādas speciāla uzmanības pievēršana. Līdz ar to es domāju, ka jutīs visi, un arī ir jautājums, jau bija pieminējis, ka bērns veda skolu, tad jautājums, kāda būs dzīvesveids bērniem, un arī bērnu izglītošana un viņu piekļuve, teiksim, zināšanā, nu, tas arī nenotiek tā, vienkārši aizejot mežā aiz koka. Ja. Līdz ar to, protams, katram cilvēkam atkarībā no viņa dzīvesveida tā ekoloģiskā pēda ir dažāda, bet es šai gadījumā nerunāju no zaļajām pozīcijām, bet vairāk, ka mums jāskatās uz ilgstošu pakāpenisku pārmaiņu procesu, kur rezultātā mums ir iespējas gan pārveidot ekonomiku un pelnīt, gan vienmēr vilkties līdzi, katru reizi saskarties ar izdevumiem, visu kavējot un tādā situācijā, savā ziņā šobrīd tā izvēle mums ir kā stāvot 90. Gadu sākumā, kad mēs skatījāmies uz lielo kapitālismu, teicām, nu tad kā tad būs? Ja, un bija tādas cerības, ka viss būs skaisti, bet beigās mēs redzam, ka daudz cilvēku individuālās izvēles viņus noveduši dažādās labklājības segmentos, un arī politiskās izvēles ir nu, teiksim, izveidoši to situāciju, kāda ir. Šobrīd, var teikt, mēs pāršķiram lapus vēlreiz uz 90. Gadu, jo tas
pārmaiņu mērogs, kas ir sagaidāms, ir kaut kas līdzīgs. Un mums atkal ir šie 20 un 30 gadi līdz 50. Gadam to visu izdarīt, bet varbūt mēs neatkārtosim kļūdas un vairāk sapratīsim, kur mēs esam nonākuši, ko mēs neizdarījām 90. Gadā īsti. Bet labāk apzinoties to nākotnes skatu, vienkārši izmantojam to situāciju, mēs varam arī pāršķirot lapus, varbūt nolikt no otrās nabadzīgākās valsts Eiropas Savienībā citā vietā. Šeit, es domāju, pilnīgi nopietni. Tas nav, es neesmu politiķis, es jums nestāstu priekšvēlēšanu. Tas ir atkarīgs no tā, cik mēs gudri sapratīsim šīs pārmaiņas un kā mēs viņām pieslēgsimies. Tas ir tiešām nopietni.